dodoties uz šejienu, man pavadīja Angmarijas dziesma. Man vajadzēja baleliņu zemes arajiņu, nevis svešu zemju karotāji. Ļoti zīmīgs moments tādā ziņā. Es jums atgādināšu, kurš Latviju ievilka svešos karos. Ja ne, Vaira Līķe Freiberga. Un ļoti daudz ārzemju latviešu ir izdarījuši nelietības pret Latvijas tautu. Atzīmēšu, ka Vaira Līķe ir masonu ložas biedri kopš 1994. gada. Un tā, ņemot vērā to tālo karu un tā tālāk, viss, ko dara Latvijas valdības saeimas un tā tālāk, ir šeit ievilkt Latvijā karu, jebkuriem līdzekļiem, aiz matiem, aiz rokām, aiz kājām. Un šeit kariķētā formā es jums piedāvāju Dulā lauku veča know-how. Visi ļoti labi zina par 220 miljoniem, bet vairāk naudiņas jau nevajag. Nu, paņemiet tos 220 miljonus, 3 nesēju raķetēm pietiek, un tās aprīkojiet ar indīgām galviņām, un tas noindēs jebkuru ienaidnieku, jebkuru. Tātad, tas ir mans know-how, pienesums Latvijas valstī. Nākamais ir tāds smags jautājums, ko dara valdība. Šeit pieskarsimies neizdevušai porno aktrisei, kurai sūdzas atzīt galvā kopš jaunības, jo savādāk kādam ienaidniekam ir jābūt, lai viņš gribētu sliktu savai tautai, konkrēti Stambulas konvencija. Kas tā ir? Tā ir ģimenes kā institūcijas iznīcināšana. Vienkārši iznīcināšana. Šeit arī piesmērējās Hūtes Lemberasti. Ļoti īpatnēji, ka viņš savus pakaļus glābšanai devusi rīkojumu deputātiem atbalstīt Vislatvijas pederastizāciju. Nu, ļoti nožēlojami. Tauta, vai tik tiešām visā Latvijā, nu labi, tur ļams ar kapēkām cilvēku, nav neviena prātīga cilvēka, kurš mīl Latviju, kurš grib palikt šeit, Latvijā. Tā, uzreiz tā, hopā, pirmais, kas man ienāk prātā, Kreitus. Ilgi Kreitus, kas bija spējīgi nolikt Socdem Spits pa Stoika Smirnā, Ķīpsalas hallē. Ļoti normāli, ļoti gudras sievieti. Šāds te domas man galvā nāca. Un galā, vai mūsu dižgari ir to pelnījuši, ka Latvija tiek iznīcināta ar kaut kādu perverstu kropļu rokām? Es domāju, ka Krišāns Barons ir kapā vairākas reizes apgriezies. Un ja kas, sveiciens viņam dzimšanas dienā, mūsu dižgaram.